Ikdienas šais solis nogurdinājis un vēlies mirkli atpūtas, izbaudu zivtiņu pedikīru maģiskās sajūtas. Sveiki! Labdien! Paspār salonā! Mēs esam Old Rīgā Gara Rufa spā un gribētu uzzināt, kas īsti ir šī vieta, ko mēs te varam izbaudīt bez interesantās procedūras. Nākot uz Gara Rufu, mēs varam piedāvāt klientām manikīru, pedikīru, arī zivju pedikīru un manikīru. Masāžas. Mums ir ļoti profesionāla masiera, visi fizioterapeiti. Sajūta ir dīvaina, kutinoša. Nav noteikti nepatīkama, patīkama. Viegla masāža, tā kā staigāt pa jūras krastu. Tikai smilts ir kustīgāks un kā, kaut kā tiektām tavām kājām virsū. Parasti es iesaku procedūru 30 minūtes, jo tomēr paiet laiks, kamēr āda atmirkst un tā zivtiņas var noskrubināt visu. Bet 15 minūtes viennozīmīgi varētu būt pietiekami, vēlas izmēģināt pirmo reizi. Pēc procedūras efekts būs tāds, ka būs vieglāka gaita viennozīmīgi. Tā kā pēc pedikīra, kad viss liekas ir noņemts no pēdām. Patīkamā pēcmasāžas sajūta un miers. Viesošanās salonā un procedūra bija patīkama. Sajūta pēc pedikīra bija tiešām viegla. Labprāt, būtu palikusi ilgāk, taču nebija salona vienīgais viesis. Noteikti atgriezīšos vēl. Visu labu, gaidīsim nākamreiz. Atā!